партнерство с армией ЛРТ. Здравствуйте. Лабдаен. На этой неделе ваш однопартиец, евродепутат Инесса Вайдера, заявила, что в Латвии необходимо вводить программу, долгосрочную программу по переводу школ и детских садов полностью на латышский язык обучения. Как вы считаете, согласны ли вы с таким заявлением? Поможет ли такая программа и дальнейшей интеграции нашего общества? Man šķiet, ka izglītība ir tāda joma, kur galvenais līdzeklis ir veicināt, nevis piespiest. Kas nozīmē? Veicināt to, lai bērni jau bērndārza vecumā iemācās latviešu valodu kā otru dzimto valodu. Veicināt to, lai vecāki nebaidītos viņus sūtīt arī latviešu skolās. Jo tas ir veicināt, nevis piespiest, jo neapšaubāmi. Tas, ka mums vēl joprojām ir saglabājusies šī dalītā skolu sistēma, ir, es domāju, viens no iemesliem, kas tomēr kavē integrāciju. Visiem bērniem ir jāmācās kopā, lai aizspriedumi neatražotos paaudzēs. Es tu tā atzinu, либо запрещать обучение на русском языке, либо делать двупоточные школы. Вы какой из этих методов выбираете? Tātad, toreiz, kad bija referendums par to, ka pāriet visam uz latviešu valodu, es teicu, ka referendums nav pareizais veids, tas ir jāveicina. Neiet runa par divplūsumu skolām, iet runa par latviešu skolām, kurās mācās dažādu tautību bērnu. Plus, šīm skolām varētu būt arī specializācija, kā mums ir angļu skolas, franču skolas, varbūt pastiprināti. Šādās skolās mācīt arī krievu valodu un krievu kultūru, kur vecāki varētu izvēlēties, kur bērnus sūtīt. Bet tas, kā segregēt skolu sistēmu, atražu atsvešinātību, jo skolas uzdevums jau nav iemācīt tikai valodu. Ar to starp citu šobrīd jau bilingvālās skolas ļoti labi tiek galā. Tak, если вы станете мэром Риги, допустим, русские школы и детские сады в Риге останутся через 4 года или нет? Пока не понимаю вашей установки. Mēs ļoti pamatīgi veicināsim to, sekmēsim ar iespējams īpašām prēmijām bērndārza vadītājiem, lai bērndārs, jau bērndārza līmenī būtu ieinteresēti piesaistīt nelatviešu bērnus latviešu bērndārzos, lai pēc tam vecāki justos droši, šos bērnus sūtīt latviešu skolās. Veicināt, nevis aizliegt. Prizivāt latviešu dītie, ruskajazīšanie, dietskie sadi. Vai būdīt suplatīt? Nē, es domāju, to mēs nedarīsim. Jo tomēr Latvijā valsts valoda ir latviešu valoda, tā ir, bija un būs vienīgā valsts valoda. Un es domāju, ka valsts pienākums ir sekmēt, lai pilnīgi visi Latvijas iedzīvotāji zināt latviešu valodu kā otro dzimto valodu, ja ne pirmo. Jo, starp citu, man ir labi piemēri. Piemēram, Ojārs Kalniņš, kas ir ārlietu komisijas vadītājs Saimā. Es gribētu apgalvot, ka viņam ir divas dzimtās valodas – latviešu un angļu. Nu, pieņemsim Pauls Raucevs žurnālists arī. Divas dzimtās valodas – Kārlis Streips. Tur nav pretrunas, viņi tādēļ nav nabagāki. Tas, ja visiem mazākuma tautību bērniem latviešu valoda būs kā otra dzimtā valoda. Tikai palīdzēs. Но вам не кажется, что вы все-таки навязываете латышский язык детям? Вот вы же в советское время в ВГИКе изучали научный коммунизм. Вряд ли он доставлял этот предмет вам большое удовольствие. И чем вот такая политика ваша отличается от того навязываемого вам научного коммунизма? Redziet, Латвия ir vienīgā valsts pasaulē, kurā latviešu valodu un latviešu kultūru var attīstīties. Latvija ir demokrātiska un nacionāla valsts, valsts valoda, latviešu valoda, vienīgā valsts valoda. Latvija ir demokrātiska valsts, kas atbilst visiem Eiropas Savienības standartiem, un tāpēc šis salīdzinājums ar PSRS ir vienkārši nekorekts, jo tā nebija demokrātiska valsts. Но я не сравнивал Латвию с СССР, я сравнивал латышский язык с научным коммунизмом, который вы тоже сдавали, и, может быть, вы охотно это делали, я не знаю, но я смею предположить, что вам он предмет не очень нравился. В ГИКа тапат, как ебкура Латвийс, вай ебкура Padomju Savienības augstskolā, бий экзамен, кас бий облигат. Грибэй бэгт augstskolu, тэв бий вин якарто. Кас, протамс, бий
daļa no šīs absurdās valsts un kāpēc mēs tik ļoti gribējām no šīs valsts atbrīvoties un dibināt pašu savu valsti. Es domāju, ka runājot par demokrātisku sabiedrību, ir jārespektē visas intereses, tā skaitā latviešu valsts nācijas tiesības savā valstī runāt latviešu valodā. Tai pašā laikā gan satversme, gan es domāju arī patiesībā lielā vairums latviešu attieksme ir ārkārtīgi pretīm nākoši un iecietīgi pret mazākumu tautībām. Viņa garantijas ir nostiprināts satversmē un atkal salīdzinājums kaut vai ar tiem latviešu trimdu, kas aizbrauc otrā pasaules kara laikā. Viņi bija pateicīgi tām valstīm, kurās viņi varēja dzīvot, šīm demokrātiskajām rietumu valstīm. Viņi bija labi šo valstu pilsoņi Vācijas, Amerikas, Zviedrijas. Un vienlaiks viņi saglabāja savu identitāti. Katrai mazākuma tautībai Latvijā ir dotas iespējas un tiesības saglabāt savu identitāti, un valsts arī par to atbalsta. Хорошо, давайте к делам рижским перейдем. Вы, поскольку, кроме всего прочего, еще кандидат в мэры, вы неоднократно в качестве примера вот такого хорошего творческого и предпринимательского центра называли квартал улицы Канцема. У вас есть программа, как бы такие кварталы улицы Канцема по всей Риге размножить? Каким образом можно добиться этого? Varbūt atceraties, kad es biju kultūras ministre, es spēru vairāk svarīgu soju priekšu tabaks nama kvartāla, kas ir mierielā kvartāla attīstībai. Pēc tam tas drusku tā kā apstājas, bet tagad tur būs jaunais Rīgas teātris un tas kvartāls atdzīvosies. Es domāju, ka no Rīgas budžeta naudām ir jābūt gan nekustamā īpašuma nodokļa atlaides veidā, gan projektu konkursu veidā ir jāstimulē gan tādas vietas kā Kaunciema kvartāls, gan Kaņepes centrs, gan Kaņiera ielas, kurš starp citu ir beidzies finansējums, jo Eiropas finansējums ir beidzies. Vai jebkādas šīs te nevalstiskās aktivitātes, jo tie ir cilvēki, kas piedāvā pilsētai un citiem rīciniekiem sabiedrisko labumu. Un par šo sabiedrisko viņi izdara ļoti daudz, tur domāju pašai nav jādara. Vienkārši domāju, tas ir jāatbalsta. Я просто хотел бы напомнить, что эти здания в квартале Канцема были отреставрированы за государственный счет к приезду лидеров Североатлантического альянса. И стоило это все 277 тысяч латов. Вы, как будущий мэр, готовы выделять отдельным дворам, кварталам по 277 тысяч латов на их ремонт? Томер, та на весь патесив, та ведь Канцема квартал и пашнек. Ir ārkārtīgi daudz darījuši paši arī bez šīs naudas, lai šo kvartālu attīstītu. Tas bija toreiz tāds avārijas finansējums, lai sakoptu fasādes, jo tas tiešām izstījās diezgan briesmīgi tajā laikā. Es nedomāju, ka ir vajadzīgs tik liels naudas. Cilvēki ir ieinteresēti. Rad, piemēram, šodien mēs tikāmies ar Aspāzijas sieviešu invalīdu biedrību Rīgā. Tur viena kundze teica: man ir iekšpagalms, mums ir dzīvokļu īpašnieku biedrība. Mēs esam gatavi iekārtot rotai laukumu. Mēs savāktu naudu no savai, mums vajadzētu no domas kādu tūkstot. Ganība dambī, tai pašā laikā doma taisās ierīkot rotai laukumu par 300 tūkstošiem latu. Iedod to 1000 aktīviem cilvēkiem. Viņi paši to izdarīs. Хорошо, давайте перейдем к другую тему, про отопление. У вас, согласно декларации доходов за 2011 год, две квартиры в Риге. Скажите, они находятся в утепленных домах или нет? Es esmu nomainījis logus. Tas ir mans privātais, individuālais. Jā, dzīvoklis atrodas 19. Gadsimta beigu mājā, un tur ir sarežģītāk. Tas ir vēsturiskais centrs, tur ir sarežģītāk ar to. Bet arī mēs nākam kopā marta beigās dzīvokļu īpašnieku biedrība mums ir. Mēs pieņēmām lēmumu atteikties no Rīgas nama pārvaldnieku, jo tāpēc, ka viņu tāmas un atskaites mums ne mazākā mērā nepārliecināja, ka tie darbi ir izdarīti.
Mēs par to domāsim. Starp citu, ļoti interesants piemērs Palmielā. Nu pat prezentēja vienu siltinātu māju. Pirms siltināšanas par siltumu viņi maksāja 90 centīmus par kvadrātmetru. Šobrīd pēc siltināšanas par viņi maksā kopā 76 centīmus, no kuriem 34 ir maksājot atpakaļ kredītu, 42 ir par siltumu. Kas nozīmē, ar visu naudu, ko viņi ir ielikuši tajā mājā, viņi šobrīd maksā 16% mazāk. Госпожа Алерта, раз вы стали в последнее время таким специалистом в области утепления, я вам хочу обратиться с личной просьбой. Я, в принципе, тоже выступаю за утепление. Я разговаривал со своим, ну, у нас кооператив, со своим руководством своего кооператива. Мне их убедить лично мне не удалось. Личная просьба. Приходите, убедите, я договорюсь, любое удобное для вас время. Вы готовы это сделать? Jā, es noteikti pie jums aiziešu, bet es neaiziešu vienu pati. Es aiziešu kopā ar cilvēku, kurš dzīvo siltinātā mājā. Un mēs kopā ar jūsu kolēģiem pārnāsim. Un redziet, jūs uzdevāt ļoti būtisku jautājumu, jo tā atšķirība no Rīgas, kas baida savus iedzīvotājus, salīdzinājumā ar Valmieru un Liepāju, ap šo pilsētu pašvaldības ļoti daudz ir darījuši, ļoti daudz, lai iedzīvotājiem pierādītu, nevis pierādītu, kādu labumu tas dod, un lai viņus pārliecinātu. Liepājā, piemēram, stāst, ka ļoti efektīvi ir tas, ka nu, tās pirmās mājas, nu, vairāk kā 100 jau ir nosiltinātas. Uzreiz kaimiņos. Tā kā... A my, между прочим, делали еще сюжеты из Лепы, где дома были брошены на половине проекта, и люди зимой остались без отопления, несмотря на то, что они утеплялись. Как... Nu, kā jūs atceraties, Liepāja bija kādreiz slēgta pilsēta, trešā daļa no tās bija padomu militāristi. Tad, kad viņi aizgāja, tad vispār palika gandrīz vai tukšs vesels kvartāls, kas ir karu osta. Protams, ka katra pilsēta cīnās savām problēmām, bet Liepājas 117 vai 15 mājas pret Rīgas 47 un 0 pašvaldību īpašuma, pašvaldību apsaimniekošanā esošām ir zināks pierādījums. Согласитесь, еще уже не вечер. Эта программа не на один год работает. Вы как-то требуете результаты от Риги сейчас и сразу. Может быть, через три года будет в Риге 500 домов утеплено, в Риге останется 117. Ņemot vērā to, ka gan vienotībai, gan reformu partijai, gan nacionālajai apvienībai šī mājas siltināšana ir zināma prioritāte programmā. Es domāju, ka tiešām pēc trim gadiem Rīgā būs nosiltināts daudz vairāk mājas. Последний вопрос. Ваш личный рейтинг на, перед этими выборами по различным вопросам ну, варьирует от 4 до 7%, чуть больше. Вы даже уступаете Байби Броке. Почему так мало? Не знаю, по юсу рейтингам, дрожь, им те дожди. Ваши факты manuprāt, и другие. Manuprāt, ir tā, ka, un kas starp citu ir interesanti, un ko es astopu pirmo reizi, tiek apšaubīts, ka sieviete var būt Rīgas mērs. Es nekad nejūtu šādu attieksmi. Žurnālistu attieksmē, žurnālistu veidā, dažādu komentētāju veidā. Es domāju, ka trīs sievietes, vai Broks, Armīta Elērta un Inga Antāna, es domāju, ka kopā tas ir milzīgs spēks. Sievietes, nu, protams, arī zināmas stereotipas, bet sievietes tomēr spēj labāk uzklausīt. Es domāju, sievietes ir pēc savas būtības vērstas uz rūpēm par citu. Un, man liekas, tas ir īpašības, kas ir vajadzīgas. Tak почему все-таки ваши рейтинги такие маленькие? Es jau jums paskaidroju. Es domāju, ka cilvēkiem ir zināms stereotips vai pieņēmums, ka pilsēta ir santehnika, piemēram, vai trubas, kur darētu vien tādu ritīgu santehniķi, kas, protams, Nils Ušakovs nav, jo viņš ir žurnālists, viņš nav saimniecisks speciālists. Ne tā, bet pilsēta ir daudz sarežģītāks mehānisms. Pilsētas uzdevums pēc būtības ir būt labajām mājām ļoti atšķirīgiem cilvēkiem. Vai gan tiem, kuri katru dienu grib braukt ar velosipēdu un atstāt, gan tiem, kas dzīvo Sarkandaugavā, kur smird ostu, un viņi nezinu, vai tas ir indīgi vai nē, gan invalīdiem, kur Rīgā vēl joprojām nav pieejams iestādes un, piemēram, aptiekas,
vai cilvēkiem, kuri stāv rindā, jo viņi bērni nevar tikt bērndārzā. Pilsētas pienākums ir rūpēties par visām šīm ļoti daudzajām un, ļoti, un reizēm konfliktējošām interesēm. Ticiet man, sievietes to var ļoti labi. Хорошо, спасибо, что пришли, уделили нам столько времени. Халдес. В студии Первого Балтийского канала была кандидат в мэры Риги Сармита Эллерте. Всего доброго.